Re, viss ēters ir te! Latvijas Mākslas akadēmijas studenta diplomu darbu virtuālā izstāde Svaiga gaļa kritikai 2020 turpina pagājušā gada aizsākto tradīciju, piedāvājot plašai auditorijai iepazīties ar visu akadēmijas apakšnozaru bakalauru un maģistra programmu absolventu diplomu darbiem. Gluži loģisks solis tieši šobrīd ir pašiem savas jaudīgas virtuālās mākslas galerijas radīšana, kas visu laiku papildinās un stāsta Ilze Strēnga. Jau pat Latvijas Mākslas akadēmijas ēka arhitekta Vilhelma Bokslava projektētais nams 20. Gadsimta sākumā virtuālajā studentu diplomdarba izstādē kļuvis par vērtību. Telpas maksimāli attīrītas un tajās virtuāli iemājojusi galeriju. Tas pozitīvais, ka tie cilvēki, kas strādāja, viņiem ir kaut kāda tā mākslas izglītība, vai arī viņi dzīvojuši šai mājā iekšā, līdz ar to viņi to drēbi varēja uzšūdināt, tās sienas, tās telpas ar kaut kādu auru. Centāmies panākt šo fizisko klātbūtnes sajūtu. Tieši tāpēc tika speciāli šīs izstādes vajadzībām rekonstruēta liela daļa Mākslas akadēmijas interjēra, pagalms, šis pats vestibils, aula, lai tam skatītājiem, kurš nonāk šajā izstādē, patiesībā būtu tā klātbūtnes sajūta. Virtuālajā galerijā Svaiga gaļa kritikai 2020 ir iespēja vairāk nekā 170 studentiem rādīt savus diplomdarbus 3D formātā. Studenti paralēli izstādes katalogā var iepazīstināt ar sevi, savu radošo procesu rezultātiem un vidi, kurā tie studējuši. Materiāli nepārtraukti papildinās. Krāsu skala, ko piedāvā šī sintētiskā vide, reālā vide, nu, tās ir divas nesavienojamas pasaules. Un no tā viedokļa skatoties, protams, ka tas glezniecībai vai tāpat kā klasiskai tēlniecībai, klātienes baudījums ir kaut kas totāli atšķirīgs. Bet atkal, nu, kā tāds veids, kā painteresēties vai gūt ieskatu, tad tas kā darba instruments, viņš ir efektīgs. Tas telpa paradoks, ka mēs varam nonākt telpā, kura fiziskajā pasaulē ir bibliotēka, bet tur pēkšņi ir pilnīgi cita ekspozīcija. Izstādes mērķis ir iepazīstināt apmeklētājs ar dažādu mediju absolventu darbiem, no glezniecības līdz audiovizuālām instalācijām, un raisīt dialogu par mākslas un kultūras aktualitātēm. Tā ir iespēja sasniegt arī starptautisku auditoriju. Arī es ļoti bieži paskatos, ko pasaulē dara citu mākslas augstskolu studenti, kādus darbus viņi izstāda, un tas ļauj gūt ieskatu par līmeni vai progresu atsevišķā augstskolā vai valstī vai pilsētā. Nu, tas līdzīgi kā mēs ceļojumam, pa priekšu paskatāmies bildītes, uz kuriem ceļot. Nu, tad šis ir tāds, jā, tāds turisma almanāks par akadēmiju. Svaiga gaļa kritikai 2020 apmeklētājiem atvērta 24 stundas dienā un 7 dienas nedēļā. Ilze Strenga, Nikita Aleksejevs, Latvijas televīzija.